Skonto stadiona jaunais īpašnieks – CIA SSA. Uzņēmums, kura pamatkapitāls ir tikai viens lats – pieder Vladimiram Koļešņičenko. Bijušais Skonto un Latvijas izlases futbolists stadionu iegādājies par nepilniem 14 miljoniem eiro. Interesanti, ka trīs dienas pirms lielā pirkuma Koļešņičenko pameta Skonto kluba prezidenta amatu, sakot, ka nevēlas sadarboties ar kluba jaunajiem īpašniekiem. Tikmēr Skonto kluba dibinātājs, Latvijas futbola federācijas prezidents Guntis Indriksons noliedz jebkādu saistību ar stadionu jaunajiem īpašniekiem, taču nākotnē cer uz sadarbību. Indriksons sporta studijai atklāja, ka pats aizņēmies 400 tūkstošus eiro, lai stadionu vispār varētu pārdot, bijuši jānosedz visi parādi, kas sakrājušies par elektrību, siltumu un citām sadzīves komunikācijām. Šī SSA kompānija, Koļešņičenko iesaistīts, arī bija Skonto cilvēks. Ko jūs zini par šo kompāniju, kur varbūt tā nav? Es vēlreiz jums saku, ka tam nav nekāds sakars ar lietu. Pats galvenais, es esmu Latvijas futbola federācijas prezidents, un man pat galvenā problēma bija izpildīt to solījumu, ko es biju solījis Revet bankai atdot naudu. Ja? Un biju solījis federācijai valdē, kad izlasē būs nākušo ciklu, kur spēlē. Tas ir izdarīts vispārējais, tas neattiecās vispār uz futboliem. Par to jūs neatklāsiet, kas tur ir? Ne, kāpēc līdz pat tām tiem, man neviens nav pilnvarējis runāt par to lietu. Nu, kāds sakars ir sporta studijai, sporta raidījumi par to, kas kur, kam ir devis naudu. Ja? Revet ir saņēmusi 13,8 miljonus, Revet ir norīķinājusies ar valsti. Ja? Es domāju, ka visiem jābūt ļoti priecīgiem. Jaunu stadionu federācija cer uzbūvēt līdz 2017. Gadam. Tātad turpmākos divus gadus Latvijas izlase mājas spēles vēl aizvedīs Skonto stadionā. Šī ir mājvieta arī titulētākajam Latvijas virslīgas klubam Skonto. Klubu vajā finansiālas problēmas, šobrīd tas nonācis neapskaužamā situācijā. Uz kluba naudas maku kāri skatās gan valsts cieņēmuma dienas, gan arī spēlētāji, kuriem nav izmaksātas algas. Tikmēr Skonto dibinātājs pieļauj domu, ka klubu reiz atpirks, taču šobrīd koncentrējas uz jauniešu sistēmas attīstību. Skonto klubus ir es teicu, un vēl šodien saku, jau, kad es no viņa atvadījies jau vairākas gadus atpakaļ, jau mans mērķis viņi ir iespējams atpirkt atpakaļ, ja, bet es pieļauju domu, kad mēs sestdien novienojamies, un es piekrītu kļūt par Skonto futbola akadēmijas prezidentu, es pieļauju domu, ka mēs izveidosim ļoti spējīgu, spēcīgu, tiešām spēcīgu akadēmiju, jaunu uz tās bāzes izveidosim jaunu komandu. Nenokārtotās parādsaistības un nēsošā jaunatnes akadēmijas struktūra bija galvenie iemesli, kāpēc federācija sākumā liedza Skonto klubam startēt Latvijas virslīgā. Taču dienu pirms čempionāta Skonto tomēr saņēma licenci. Indriksons, kurš it kā jau vairākus gadus no kluba atvadījies, joprojām ir palīdzīga roka Skonto sistēmās. Kad bija pēdējā reize, ka jūs kaut ko iesaistījāties Skonto lietā futbola klubam? Es visu laiku palīdzu. Es katru dienu meklēju līdzekļus, lai viņi ēst un trenētos, ja neviens cits to nav darījis. Es pieļauju domu, kad arī šodien Zaicevs to nedara, jo katrā ziņā Tamas prasa līdzekļus manis, o sestdienu viņam iedevu, ja, tā kā neviens cits nav šos treniņu apstākļus nodrošinājis visu šito laiku, ja, to es vienkārši darējis, nu, teiksim tā, zināmā mērā aiz atbildības, tāpēc, ka man ir, nu, uzticēts šis Latvijas futbola federācijas postens, ja, un man ir jādomā, lai šī izlases spēlētāji saņemt normālu treniņu procesu, ja, un spēlēt, ja, un tur ir ļoti daudz spēlētāji, kas spēlē galvenā izlasē, kas spēlē U21, kas ir vēl jaunākajās izlasēs, ja, tā kā es vienkārši tā nevaru pamest. Skonto kluba sistēmā spēlējuši teju visi Latvijas izlases spēlētāji. Federācijas prezidents pauž neapmierinātību, ka izlases bāzes klubs tik tālu novests. Ir bažas, ka klubs šo sezonu var arī nepabeigt. Jaunie īpašnieki investēt nav gatavi, parādi turpina augt. Protams, tas ir negatīvi, kas tur ir noticis, ja. Bet, nu, kā man ir teicis Zaicevs, ja, un pirms tam, cik es saprotu, arī Bleidels, Imants te projektā ir iesaistījies, ja, kad viņi ir spējīgi šo komandu pacelt jauno līmenī, no ko vēlēsim viņiem veiksmi, cerēsim, ka viņiem tas izdosies, ja, ja viņi man prasīs kaut kādu palīdzību. Protams, es palīdzēšu, ja pašlaik es ēdinu puišus, ja, lai pēc treniņiem viņi būtu paēdušots, ja, jo es nestādos priekšā, es uzstādos priekšā, ka alga neseņem, ja to es uzstādos priekšā, bet es nestādos priekšā, ja viņi arī vēl netikt pabarot, varbūt, ja, katrā ziņā to es daru. Esat satikuši futbolistus paši, kādu viņi ir noskaņot? Nu, kādu viņi varbūt noskaņot, droši vien viņi cerībās visu laiku, varbūt, es nejaucos iekšā, es tur neesmu prezidents, tur bija Kaļišņičenko, ja tagad ir Zaicevs, tā ka es domāju, tās ir viņa problēmas runāt ar futbolistiem, ja, bet katrā ziņā, ko varēšu, to palīdzēšu. Šā balas nauda runā, kā esot ienākusi, bet nav aizgājusi līdz kasē. To jūs prasiet, ka es zinu, cik es zinu, ka ienākusi tikai
viena trešā daļa un divas trešās daļas, cik es zinu, ka nav ienākusi. Jo kontrakts ir tāds, ka viņai jāsāk ienākt laikam lielākai naudai pēc augusta, cik es zinu vismaz. Un arī tādā veidā, tā man apstiprina arī ģenerāls sekretārs, ka pēc 15. augusta laikam tur kaut kas nebija.